Re, viss ēters ir te! Motors rēc, bremzes kauc, mans tētis uz darbu brauc. Pievēršot uzmanību tēva lomai bērnu dzīvē, izrāda vecākiem un bērniem tētis pēc Kārļa Verdiņa dzejas motīviem iestudējis režisors Jānis Znotiņš. Tā kā izrādes mājvieta ir nelielā galerija istaba, viena aktiera teātris Oskara Vīksnes izpildījumā notiek rokas stiepien attālumā no skatītājiem. Mani piesaistīja jau tā sociālā tēma, kas ir saistīta ar tēviem. Tas pirmām kārtām uzreiz, tas likās ļoti noderīgi pašam kā vīrietim, pašam kā tēvam. Šie dzejoļi nav ierastie jūsmīgi bērnišķīgie skaitām pantiņa bērniem. Kārļa Verdiņa dzejā ieskanas sociāli aktuāli nots, izrādē tētis tiek parādīts ļoti dažāds, ne tikai pozitīvs. Vispār, man liekas, ļoti maz dzejoļi par tētiem, un man patika, ka tētis arī tik parādīts ļoti, ka viņš arī ļoti dažāds ir, un viņš ir gan dusmīgs, gan rūpīgs. Patika tas, ka smieklīgi vienmēr bija, tā kā viss kaut ko smieklīgi darīja. Man patika tas, ka viņš līda tajā metalī un tur viss kaut ko. Atver durvis, ved mani iekšā! Bija daudz par ko padomāt. Pēc, ka bērniem bija smieklīgi, bija prieksnes un smieklīgi, varbūt turpat, kur pieaugušajiem nevienmēr. Tētis ieliek kabatā mazo spožo plašķi, uzvelk kājās zābuks un dodas meklēt kašķi. Uz izrādi atnāca kopā ar tēti vai ar mammu vai ar visiem? Ar tēti. Pavadīt laiku svētdienā ar sīčiem, tas ir vislabākais, ko var vispār darīt tētis. Un izrāda, man likās, ļoti forša, saistoša. Patika, un es izdzīvoju visu tās emocijas, ko aktieris izdzīvoja. Es nesaku, ka viņš te bija forša, bet pietrūka nedaudz tādas pieaugušības. Radošā grupa ar šo izrādi plāno apceļot visu Latviju. Aneta Lesīte, Edgars Bit, Latvijas televīzija.